Jekaterina no Kersonas Latvijā ieradās pirms pusotra gada un jau tobrīd sapratusi, ka esot svešā valstī jāmācās valoda. Kad es tikai atbraucu uz Latviju, es jau zināju, ka man jāmācās latviešu valoda. Tāpēc, ka es sapratu, ka visas izkārtnes, visa informācija pieejama latviski, un man ir jāmācās valoda, lai justos komfortablāk un lai cilvēki mani saprastu. Mēs atbraucam Latvijā 22. martā, 8. martā 22. gadi ar dēlu. Ja znala. Es zināju, ka tas ir jādara, jo mēs esam atbraukuši uz valsti, kurā valsts valoda ir latviešu, un tāpēc tā jāmācās. Pirmos 3 mēnešus es tik ļoti pārdzīvoju par Ukrainā notiekošo, ka nespēju koncentrēt domas uz citiem jautājumiem, taču man paveicās nokļūt darba kolektīvā, kurā visi runā latviski, un jau pusgadu pēc ierašanās šeit es ar lielu interesi mācījos valodu. Latvijā šobrīd reģistrēti vairāk nekā 32 000 Ukrainas civiliedzīvotāju, kuri saņem palīdzību no pašvaldībām. Savukārt vairāk nekā 61 000 Ukraiņu izsniegtas termiņu uzturēšanās atļaujas un ilgtermiņa vīzas. Krievijas visaptverošā iebrukuma Ukrainā pirmajos mēnešos šeit mītošie bēgļi par iespējām apgūt latviešu valodu interesējušies ļoti maz, taču laikam ritot viņu skaits pieauga. Interesi ir liela. 2022. gadā, kas bija pats šis kara sākuma posms, latviešu valoda apguva gandrīz 4000 ukraiņu, bet jārēķinās, ka tas, protams, bija periods, kad ļoti daudz ukraiņi cerēja, ka tūlīt viss beigsies, viņi dosies mājās. Pagājušajā gadā, kas ir 2023. gadā, tie bija gandrīz 7000 ukraiņi, kas apguva latviešu valodu. Sekmīgi apgūt valodu daudziem kara bēgļiem kavēja aizņemtība darbā. Mēs abi jau esam nokārtojuši A2 līmeni, bet tālāk vīram šajā ziņā ir grūtāk, jo viņam ir liels slodze darbā un ir to grūti savienot ar valodas apguvi. Ir jārēķinās, ka valodas apguve ir ļoti laikietilpīgs process, un tas prasa 4–5 mēnešus, lai apgūtu vienu šo līmeni vairākas reizes nedēļā. Līdz ar to, protams, ka strādājošiem tas nereti ir ļoti liels izaicinājums, kā lai šo valodas apguvi apvieno ar tiem dzīves pienākumiem, kas katram no šiem Ukraiņu civiliedzīvotājiem šeit Latvijā ir. Lai informētu kara bēgļus par latviešu valodas apguves iespējām, Sabiedrības integrācijas fonda vienas pieturas aģentūra Liepājā rīkoja semināru, kuru apmeklēja vairāk nekā 100 cilvēku. Provizoriski aprēķina liecina, ka šogad Latvijā varētu ierasties vēl aptuveni 12 000 kara bēgļu. Ģirts Pakalns, Just Skurvins, TV Kurzeme.